Apmēram 3 km no vecāču krasta nogrima pasažieru kuģis Neibāda. Gāja bojā ap 40 cilvēku. Vecāčos tajā laikā saimniekoja 48 zvejnieku dzimtas. Tas bija arī ievērojams vasaras kūrorts ar siltajām jūras ūdens vannām. No Rīgas uz Vecāķiem gāja kuģīši, bet ziemā vienīgā satiksme ar pilsētu bija Daugavas ledus. Bet lūk kā 30. Gadu presē kāds žurnālists no Skandināvijas dalās savos iespaidos par savu braucienu uz Vecāķiem. Nu, pamanies, iepriekš nekad esmu bijis vecākos. Tik dzirdējis, ka tie atradās kaut kur Vidzemes jūrmalā, un tur ir romantiski un vientulīgi. Svētdienas rītā es dodos uz kuču piestātnē Daugavā. Šeit jau gaida Annese un Inesis kuķīši, kuri dodās uz tiem vecajiem āķiem. Vajag pasteikties, braucēju ir daudz. Atdošu matrozim 50 centimus no kāpju kajītē. Kā es sapnoju vasaras dienā izrauties no sutīgās pilsētas. Kā šādā dienā var līdzināties izbraukumam ar kuģīti? Ak vai, no sapņiem par romantiku nācās šķirties, ko līdz uz kāpos klāja. Annese ir aizvēsturiskā seklasīle, šaurību sasmācis kais. Kaimiņi stāsta, kā moderni kondora tīpa kuķius āķiem nebrauc, jo netiek cauri zem Mangalva. Kāda Mangalva? Polderājas tilta. Celojums ilga pusotras stundas, pa kokas teķiem nonāku krastā. Romantīka nav jūtams. Apkārt smilšu kāpās ieslēvi pušās svejnieku pūdiņas. Vējā šāvējā stikli. Vējš atnes svaigu renču smak. Ui, iekrītu maikajā smiltīs. Jūras ūdens atsvaicina un spēcina, un tur tālumā kā nāra. Ak vai, man stāstīja, ka šeit ir vienīgā pludmale Latvijā, kur cilvēki peldās kaili. Lai dzīvo nudisti pludmales! Un tagad jautrā dziesmiņa par traģisko notikumu vecāķu krastā. Vai tu atceries vēl, vai tu atceries vēl, kuģi Neibāde, Baltijas viņus, kas Neibāde, tas no Rīgas uz savu krastiem reiz bija satiksmē. Būvēts gadsimtu bija un ūdenī laists, tas spīdēja pēdiem, tas bija jauns un skaists. Vai tu atceries vēl, vai tu atceries vēl, kuģi Neibāde, Baltijas viņus, kas šķiet? Vai tu atceries vēl, vai tu atceries vēl, Brauca baroni, lielkungi, rēderi, ar brauca zemnieki, kalpi un ropeļu pari. Gravākā, kuru reiz, kas vēdams nu bija, reiz siķes, reiz milti, reiz kopilnas cies. Ilgus gadus tas dienēja lietus vai sniegs, bija apkalpes lepnums un kāpteiņa prieks. Cauri vētram to vadīja svaigsnes, kas mirds, bija mājieta tiem, kam pēc jūras salks cirds. Vai tu atceris vēl, vai tu atceris vēl, kuģi Neibāde, Baltijas viņš, vai tu atceris vēl?
Zviedrijas virs. Lūgas aizmirst, tas atstātas vaļā tās bija. Viņi augsti, un būdens drīz iekšā tur bija. Spēļi sasvērās kuģis, un sāka tas grimt. Visur kliedzieni panikā nestāja rim. Nedaudz mirkļu un ūdeņu dzīļu tas ņemts, tikai retam šai naktī bija izglābties vērts. Vai tu atceries vēl? Spēļi sasvērās kuģis, un sāka tas grim. Visur kliedzieni panika nestāja rim. Nedaugs mirkļu un ūdeņu dzīļu tas ņem. Tikai retam šai naktī bija izglābties lēns. Daudzi gaidīja ostā, kad kuģis reiz brauks. Vēl tiraudzījās tālē, gan radnieks, gan draugs. Tikai pelēkie viļi un mēš brāzieniem, likās stāstām par neibāves līkteņiem.